Re! Viss ēters ir te! Jānim Pencim ir gana liela ģimene. Sieva, trīs bērni, bariņš ar pīlēm un kopš šā gada pavasara ģimene ienāca arī audžubērns Jānītis. Viņam sirdī ir defekts, kas laiž atpakaļ asinsritu nepareizajā virzienā un līdz ar to sanāk, tas noēd arī lielāko daļu no kalorijām un enerģijas. Viņam sirds strādā dubultu jaudu un viņš līdz ar to nespēja pieņemties pietiekami svarā un normāli attīstīties. Tā kā mēs tieši pagājušā nedēļā viņš pārdzīvo ļoti nopietnu operāciju un izdzīvojās pa intensīvo terapiju. Kamēr mazais Jānis kopā ar sievu uztur slimnīcā, tikmēr tētis saimnieko pa mājām. Brīdī, kad dabe ar sievu nolēma savā ģimenē pieņemt bērniņu no bērnama, viņa veselības problēmas nebija nekāds šķērslis. Jānis ir pavisam īpašs bērns, kas prasa ļoti lielu uzmanību, faktiski 24 stundas diennaktī. Ir stingrs grafiks, ik pēc 3 stundām viņš ir jābaro, ir apmēram 10, ja es nemaldos, 11 zāļu došanas reizes diennaktī, noteiktos laikos, noteiktās devās. Un, protams, barošana nav vienkārši, arī barošana ir caur šo te zondi, caur aparātu, kas dod šo barību speciālo. Un tad, kad viņš ir nomodāt, mēs viņam arī mācam pašam ēst. Neskatoties uz to, Jānis kopā ar savu ģimeni nevienā brīdī nav zaudējis optimismu. Viņš būs labi, viņš būs normāls. Bērns tāpat kā visi citi un ļoti aktīvs un smaidīgs un saprātīgs un tā kā nekādus citus, tā teikt, sarežģījumus šobrīd mēs neredzam, kāpēc viņš nevarētu attīstīties un būt tās pats kā visi citi. Varbūt viņš nebūs olimpiskais čempions kādā sporta veidā, bet kas to lai zina? Tomēr arī vecāki reizēm vēlas atpūsties no tik saspringta dzīves grafika, kad tik daudz uzmanības un negulētu nakšu jāveld bērnam. Bērnu paliatīvās aprūpes biedrība, vācot ziedojumus līdzīgām ģimenēm kā Jāņa, reiz mēnesī piedāvā 8 stundu auklītes pakalpojumu svarīgākiem dzīves mirkļiem. Mēs ikdienā rūpējamies par 250 ģimenēm, bet ar katru gadu mēs redzam, ka šis paliatīvās aprūpes pakalpojums nepieciešamības pēc šī pakalpojuma aug, un līdz ar to vēl vairāk ģimenēm šis pakalpojums ir nepieciešams. Un mēs sākam šobrīd ar Rīgu, lai mēs redzētu, kas strādā, kas nestrādā. Kura katra auklīte darbam ar šādiem bērniem nederēs, un bērnu vecāki ļoti rūpīgi izvēlas, kam uzticēt kaut vai uz 8 stundām rūpes par savu atvasi. Arī Jānis kopā ar sievu ir izmantojis šo pakalpojumu. Mūsu gadījums bija tāds, ka mēs izmantojām šo te pakalpojumu sakrājot, tā teikt, pa 3 mēnešiem šīs 8 stundas kopā, un tad mēs izrāvāmies uz šo vienu diennakti, kas bija tāds nestandarta gadījums, jo tā nav tāda plaša izpratība praksi, kad 3 mēnešus krāja, un tad izņem vienā reizē 24 stundas, bet mums tas viss sakrita to, ka mums bija kāds jubilē. Un tad mēs tā domājam, ka tad, ja ne tagad tā teikt. Šādām ģimenēm iespēja atrauties no saviem pienākumiem un nemitīgām rūpēm par bērnu, lai vienkārši atpūstos no visa, ir ļoti svarīga. Atbalstīt ģimenes ar auklītes pakalpojumu iespējams ar fonda Ziedot LV starpniecību. Ulds Birziņšuvs, Burjāns, Latvijas televīzija.